Šīs ir pieci. Nu ko, tikko kā jau dzirdējām džinglu, un pie mums ciemos ir Ilze Vanaga, Lija pārstāve, un Māris Plūmi jaunais uzņēmējs. Ilze, vai tu varētu lūdzu pastāstīt vairāk par šo te iniciatīvu, šo konkursu? Konkrēti šajā brīdī šī iniciatīva viennozīmīgi nozīmēs to, ka no 31. augusta jebkurš skatītājs varēs vērot TV šovu firmas noslēpums Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, kā arī reģionālajās televīzijās un LSM kanālā internetā, bet tas, kas tas ir jebkuram skatītājiem būs iespēja vērot, kā notiek reāla uzņēmēja darbība no pašas idejas līdz iespējams galvenās balvas iegūšanai, kas šogad ir 15 000 eiro. Un Māris Plūme ir lielisks piemērs tam, kā realitātē tas viss notika. Tātad šis konkurss ir jau noticis jau vienreiz. Jā, viņš notiek šogad, tā ir ceturtā sezona, un Māris piedalījās pagājušajā gadā. Tātad Māris zina, kā tas ir, kad ir ideja, un tagad tu piedalies konkursā, un tu šo ideju, vai tieši šis konkurss palīdzēja tev arī uzsākt to, ko tu šobrīd dari? Nu, šis konkurss noteikti palīdzēja pātrināt to startu, un arī uzreiz iegūt diezgan lielu atpazīstamību, kas bija ļoti svarīga, ja? Tātad nauda un atpazīstamība ļoti palīdzē. Tu ražo sidrus. Garšīgs sidrus, esmu dzērus, varu apstiprināt. Tāds pavisam dabisks un latvisks, vai ne? Nu, Latvijas āboli garšo diezgan latviski, manuprāt. Jā, jā. Nu, tad pastāsti lūdzu par tiem sidriem vairāk, un kā tev vispār sākās, kā tev tā ideja atnāca pie tevis, ka nevarēja nopirkt veikalā tādu sidru, kas tev garšo? Nu, arī tā to varētu teikt, ka nevarēja dabūt tādu, kāds garšo. Nu, var sakot, tas viss sākās ar tā kā mūziķa krīzi, kas man bija pirms kādiem 5 gadiem vai 6, jā. Es aizbraucu uz Berlīni, dzīvot, meklēt tur kaut kādas jaunas iedvesmas mūzikā. Un, bet atved iedvesmas alkoholu. Nu, tā var to teikt, jā. Vienkārši kaut kā vācu valodas kursos, runājot par sapņu darbu, spēkšņi atbildēju, ka man sapņu darbs ir vīndarīšana, un tad to mazliet attīstot tālāk, sapratu, ka būtu vērts pamēģināt uztaisīt sidru vai paskatīties, kā to dara, un tad tā kā aizbraucu uz Franciju un Austriju uz reālām sidru darītavām tur pastrādājām. Kā viņi to dara. Tieši tā. Tur es arī iemācījos 99% no tā, ko es zinu. Un kāds ir tavs sidru nosaukums? Man sidru nosaukums ir Mr. Plūme. Tātad skaidrs no tava uzvārda, iedvesmojoties. Tieši tā. Ja būtu vienkārši plūmes sidrs, tad tas būtu ļoti mulsinoši. Arī vai ne? Jā. Arī šobrīd, kad ir uz pudelēm Mr. MR Plūme, jā, cilvēki vēl joprojām dažreiz veicā, vai tas ir no plūmēm, bet tad es saku, nē, tas ir plūme, kurš taisa ābolu sidru, var sakot plūme, kas mīl ābolus, un visiem tad smējās un dzēra un priecājās. Labi, par tiem sidriem mēs vēl pagūsim vēl parunāt. Tagad pastāstī, un arī Ilze, jūs varat kaut kā vairāk par to konkursu apgaismot. Kā tad tur ir jāpiesakās, kāda ir atlases noteikuma un tā tālāk? Konkrēti šim, kas tiks raidīts televīzijā, pieteikšanās jau bija pavasarī un vasaras sākumā, un šobrīd jau 20 ideju autori sacentīsies un pierādīs savu spēju, ka viņi no idejas ir gatavi izpildot tos žūrijas minētos norādījumus un gatavi attīstīt savu ideju un pierādīt, ka viņi varēs nopelnīt ar šo ideju. Un Māris, kā redzams, pierādīja pagājušajā gadā to žūrijai. Un šogad, mēs skatīsimies, kā to darīs citi dalībnieki. Bet principā vairāku nedēļu garumā žūrī dod uzdevums dalībniekiem, un viņiem ir jāsagatavojas. Es esmu kaut ko tādu skatījusies no Lielbritānijas un vēl citās valstīs arī zinu. Tāda šo ir ļoti interesanti skatīties. Tieši tā. Tur jau izvēlies, nu jūt līdzi izvēlies, kuram tu gribi, tā kā, lai izdotos. Tieši tā, bet galvenais arī iespējams redzēt, ir, ko tas nozīmē no idejas. Nu, teiksim, tā vērot tā kā līdzi just, ko tas nozīmē no idejas tomēr kaut kur tikt un pierādīt, ka viņa kaut ko šī ideja ir vērta. Nu, Māri, tu uzvarēji tajā konkursā un dabūji finansējumu, bet kā tad tev gāja pēc tam? Kā tev iet tagad? Un kur tu šobrīd esi savā uzņēmē dzīvē? Labi, nu īsumā tātad to balvu es dabūju pagājušajā gadā decembrī, ja, un tad man bija mērķis martā tā kā jau sākt pārdot, bet ievilkās. Es biju pamaz atvēlējis laiku formalitāšu kārtošanai. Izrādās, tās lietas notiek lēnāk.
Un, tas, un tad vēl bija vēl dažas mazas likstas, un, bet kopumā jūnijā mēs sākām pārdot. Un, var sakot, bet tas tās labs laiks tomēr, labāk, nu, labāk vasarā sīdru sākt pārdot nekā rudenī, vai ne? Jā, nu ja tā salīdzina, jā, bet vēl labāk pavasarī sākt. Kādas garšas tiem sidriem ir un kādu veidu šobrīd pieejam? Man šobrīd gatavi ir trīs sidri, ir, visi ir pēc austriešu metodas, viņi raksturāja, atgādina rīzling vīnu, viņi ir nedzirkstoši, kas sākumā daudziem pārsteigums, bet ka pagaršo, tad ir labi pieņem šo variantu. Un tātad viņi ir saus, pussaus un salts. Tas ir tik labi, jo tad vienkārši cilvēks arī pagaršo un saprot, un nevis tur kaut kādas mistiskas garšas, bet vienkārši saprot, kur tu tevi ir tā piemērotākā. Jā, jā. Nu, katram patīk savu. Nu, ja man dažreiz klienti prasa, kurš man mīļākais, es varu godīgi pateikt, ka es viņus visus ik pa laikam tā kā mazliet iedzeru. Jā, informatīva pauze. Mums tikko klausītājs atrakstīs, ka uz Dzirnavielas zem dzelzceļa tilta avārija, trīs mašīnas. Es esmu diezgan nopietni, tā kā mēģinam varbūt izvēlēties citu maršrutu. Bet piedod pārtrauc, gribēju to izstāstīt. Atgriežamies tad pie tevis. Tad šobrīd ir tie trīs veidi. Vai tu domā arī jaunus kaut kādus sākt? Vai šobrīd pieturēties pie tiem, kas ir? Jā, ir šobrīd jau tulīt pat. Nu, ne tulīt pat, bet procesā ir vēl pēc franču metodas gatavot sidrs, kurš būs dabiski dzirkstošs, jā, un arī mazliet saldens. Un tai pašā laikā, kas it kā ir tas, nu, sarežģītais moments, strādājot ar dabiskām metodēm, panāk, ka viņš ir dzirkstošs un vēl joprojām saldens, neizmantojot sādus trikus. Tev ir e-sidrā? Nē, nu sulfīts ir, tas ir tas, ko mūsdienās izmanto visi, jā, viņu parasti rakst sauc pa sulfītu, nevis par e, kaut gan viņam ir arī e-numurs. Jā. Bez tā šo mūsdienās, teiksim, tā profesionāļi nestrādā. Nu, ir visādi censoņi, kuri mēģina, bet pagaidām vēl tas, laikam, tādu, nu, nu nezinu, neiegūst milzīgu rezonansu, jo tas ir ļoti, ļoti sarežģīti strādāt bez sulfītu. Un kur tu ņem ābolus? Tas man ļoti interesē. Tie taču ir Latvijas āboli. Jā, tie ir Latvijas āboli. Šobrīd es esmu sastādījis arī sev ābelītes, jā. Un, nu, viņas aug, jā, ir arī mazliet vecas ābeles, no kurām ņem un kādas ābeles. Kādas šķirnes ābeli tie ir? Nu, ir pārsvarā visas šķirnes, kas Latvijā aug, jā, teiksim, man dažreiz prasa, kura ir labākā sidra, šķirne sidram, un tad man atbildi tāda, ka es neesmu atradis nevienu, kur būtu ļoti slikta priekš sidra. Un es kas ir pati labākā, es šobrīd pats meklēju, ja? Nu, Latvijā, diemžēl, nav tādas gadsimtiem senas sidra darīšanas tradīcijas, lai būtu jau... Nav, gan jā, tas nav. Tā. Bet tad jau sanāk, atkarībā no tā, cik tev kura šķirne, kurā reizē patrāpās, jo katra pudele ir pilnīgi autentiska, ne? Nu, ka varbūt sanāk tā, ka ir drusku citādāk tā garša. Nu, sidriem, īstiem sidriem uz pudeles rakst arī ražas gadu, jā, tāpat kā vīniem. Tāpat kā vīnam, jā. Tieši tā, un līdz ar to tas ir normāli, ja tā garša mazliet mainās no gadu uz gadu. Protams, mērķis ir panākt, nu, cik lai viņi būtu pēc iespējas, nu, nemainīga, un no maniem novērojumiem, ja gatavo no Latvijas āboliem, tā kā es to daru, tad pat, ja nav identiski, vienmēr tās pašas sastāvdaļas garša ir ļoti, ļoti līdzīga jebkurā gadījumā, jo Latvijas āboliem ir sava garša. Un cik tad alkoholiski tie sidri ir? Viņiem ir robežās no 6 līdz 7, manuprāt, ir tas, kā ir visforšāk, ja, un maniem šobrīd ir 6,5 grādi plus mīnus, ja, nu tie. Labi, Māri, klāj vaļā, kur tad to sidru var nogaršot, kādās kafejnīcās, varbūt Rīgā vai citur, vai kādos veikalos? Jā, nu labi, Rīgā, teiksim, ja veikaliņos, tad ir Valmiermuižas alus firmas veikalā, Elhaus un Pienene. Jā, Kalnciem ielas tirdziņā kopš pagājušās nedēļas mēs esam. Un tad vēl ir restorānā, teiksim, Burkāns, un tad ir daudz kafejnīcās, teiksim, ir klubā Piens, ir Mū kafē, ir Trusis, jā, tā kafejnīca. Tie visi mūsu draugi. Jā, Čomskī bārā arī ir. Jā. Vai domā arī kādreiz sūtīt uz ārzemēm? Sākt kaut ko internacionāli darīt? Jā, pat ne, tik tiešām jā, jo no Lietuvas ir interesi liela. Ļoti labi. Tas priecē. Klau, kā tur bija vēlreiz ar to šovu? Kad ir jāskatās un kur jāskatās?
Katrā ziņā baudot Māra Plūmes Sidru firmas noslēpumu varēs skatīties svētdienās LTV pirmajā kanālā. Sākot jau no šīs nedēļas. Sākot jau no 31. augusta, pēc tam atkārtojam nedēļas gaitā būs arī internetā un Latvijas sociālo mediju kanālā. Un, protams, jāvēro raidījums arī reģionālajā televīzijā, kur arī tiks translēts. Tā, runājot par reģioniem, vai Māra var Sidru nopirkt arī ārpus Rīgas? Jā, var. Ir Jelgavā, Aizkrauklē, Limbažos, Jēkabpilī, Pļaviņās, Ogrē, Lielvārde. Izskatiet, tiešām priecīgs, kas tev pajautāja, tā kā tu gaidīji to jautājumu. Jā. Ļoti labi. Es ceru, ka jā, Linda. Nu jā, un tad varbūt noslēgumā, ja arī nākamgad, ja paveiksies un būs šis konkurss, tad es tieši varbūt... to gribēju teikt, ka cerams, ka būs. Jā, tieši tā, un tad varbūt, Māra, kāpēc tu pieteicies, jā? Nu, tā kā tavi, tavs rezumē, ko tev deva konkurss un kā tu saņēmies, varbūt kādi iedrošinās. Jā, nu, pieteikt mani pieteica viens paziņojis par šādu konkursu, pat nezināju. Godīgi, bet pēc tam sapratu, kas tas ir, jā, un, bet deva ļoti daudz... Atsakot, manuprāt, piedalīties ir vērts kaut vai reklāmas dēļ viena, un arī tie padomi, kas ir mentoriem, jā, tiksim, tā konkursa gaitā, ir ļoti noderīgi. Un, protams, ja vinnē, tad nauda arī palīdz, jā. Ilz, kas ir mentori šogad? Mentori ir dažādi. Žūrijas komisija arī, protams, un arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūra, gan SEB banka, kas nodrošina arī galveno balvu. Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzēja dažādu jomu un specialitāšu mentori, gan arī jau esošu uzņēmēji. Mēs rūpējamies par to, lai dalībnieki var saņemt tiešām no, nu, tāds vērtīgs padoms. Jā, tas viss ir ļoti labi. Turpmāk arī pirmdienās, katru pirmdienu pie mums kāds no LIA būs un kāds jaunais uzņēmējs būs visticamāk. Un, Mārim, es vēl lai tās ābeles ātri aug, un lai tev arī turpmāk viss izdodas ar tiem sidriem. Paldies, raža. Paldies, Ilz, paldies, Māri, un uz tikšanos. Atā. Paldies. Tu klausies 5 LV.